Šonadēļ, starp citu, arī pulksteņi būs jāpagriež uz ziemas laiku. To mēs darīsim, kā ierasts oktobra pēdējā svētdienā. Nu, tad jau mazākā nedēļa ir palikusi. Jā, bet vai pēc aizvadītajām saulainajām brīvdienām arī laikapstākļos būs kādas izmaiņas uz ziemas pusi? Uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Jā, nu šoreden šķiet, ka vēl nav bijis īsti tādas Lietuva plūva periods, nekārtīgs pūtiens, vai šonedēļ gaidāms, kas tāds no šī un būs kāda pavērsiena laikapstākļos? Nebūs. Nekā tāda pārsteidzoša nebūs. Pirmās divas dienas šonedēļ, gan šī diena, gan rītdiena pelēcīgākas, ja salīdzina ar brīvdienām, piemēram, kad patiesi visā Latvijā spīdēja saule, un arī dažas lietas pilas nopilēs, bet no trešdienas jau atkal arvien saulaināks laiks. Līdz ar mākoņiem un lietu nedēļ sākumā naktis kļūs siltākas, ja pagājušajā naktī vietām atkal Latvijas austrumos temperatūra ir noslīdējusi līdz -1 grādam, tad turpmākās naktis siltas, pārsvarā 6-12 grādi, un pēcpusdienās visu nedēļu 10-15 grādi, kas oktobra beigām absolūti noteikti ir saucams par siltu laiku, un oktobra beigas arī tad būs ar temperatūru virs klimatiskās normas, tā ka nākamajās brīvdienās atkal pilnīgi droši var plānot doties dabā vai strādāt dārzā, ja nu kas vēl ir darāms, jo laiks būs saulains un sauss. Tiesa, tā kā vējš nedēļas sākumā un vidū būs brāzmains, nu, domājams, ka tas zelta rudens arī sāks iet uz beigām, lapas sāk birt, kur gan droši vien tā sadaļa darbs dārzā varētu būt sagrāvta visas lapas, kas būs sabirušas. No, tas viens otru veicina, ja? Zelta rudens pāriet pie dārza darbiem atpakaļ, tāda mūžīgā kustība. Bet kāpēc? Nu, kas ir par iemesliem? Kāpēc šonadēļ laiks ir rudens faktiski, nevis tikai šonadēļ, par to, ka laiks ir saulains, netik daudz to Lietavu, netik daudz to pūtienu, trako un neskatās globālas atmosfēras cirkulācijas. Kam pateikties mēs varam par to, kas te šoruden notiek? Jā, Atlantijas ciklona negrib nākt pie mums. Viens pamatīgs ciklons izveidojās pagājušajās brīvdienās Atlantijas okeānā un šī ir animācija no vakardienas. Ciklons Ešlija, tas ir pirmais vārdā nosauktais ciklons Britu meteodienas šajā sezonā, jo nu, diezgan pamatīgs tur pūtiens Īrijas piekrastē vakar bija 38 metru sekundē un vēl vakarā naktī Skotijas kalnos ir bijuši 40-42 metru sekundē. Tas virpuls ir ļoti izteiksmīgs. Bet tas nevirzīsies, kā visbiežāk rudeņos tas notiek uz Skandināvijas dienvidiem un Baltiju, bet uz Skandināvijas ziemeļiem līdz ar to rīt un parīt tā mazlietiņa vēja pastiprināšanās un dažas pilas lietus būs no šī ciklona, bet tas ies krietni tālu prom no mums, nevis pāri Baltijai. Un tā tas notiek visu šo rudeni, tādi tieši ciklonu triecieni mums netrāpa. Un gan šonedēļ, gan vēl arī mēnešu mijā, oktobra beigās, novembra sākumā, izskatās, ka tā arī turpinās un līdz ar to nokrišņi patiesi maz. Piemēram, Dienvidkurzemes novadā Liepāja Pāvilos Trucava šomēnes ir nolījuši 7-8 mm lietus. Oktobra mēneša klimatiskā norma tur ir tuvu 100 mm un neizskatās, ka līdz mēneša beigām tur sevišķi vairāk nolīs vēl pāris milimetru klāt, tā ka oktobris ļoti sauss un arī saules ir bijis daudz. Piemēram, Rīgā no šīm kalendārais rudens turpinās tagad 50 dienas. Tikai 10 dienās saules ir bijis nu, tā ka stunda vai mazāk. Pārējās dienas ir bijušas saulainas ar saules spīdēšanas ilgumu pat septembra pirmajā pusē 11-12 stundas, kad diena vēl bija tik gara. Nu, jau vairs nav tik gara. Bet, kā jau Gusts teica, svētdien pārgriežam pulksteni uz ziemas laiku, un svētdien, starp citu, Rīgā saule norietēs jau bez 10-5 pēcpusdienā. Tā, ka... Zelt rudens agrāk jāsteidz tvert ir. Ja? Nu, jā, es teiktu tā. Dzīruļiem ziemas, būs bonusi. Ziemas tumsa būs iestājusies. Mm-hmm. Jā, nu nāks uz vakariem sevišķi virsū. Paldies, Toms. Skatu uz... Nu, turpinām, tad baudīt, kamēr vēl ir gaiši, turpinām baudīt zelta rudeni, nu, kamēr vēl lapas ir un nav jāķert pie grāba. Tieši tā, un kamēr vēl tā saulīte ir, jo tas, ka šonadēļ viņi ir un pagājušajā nedēļa varbūt drusku nākamnedēļ, tas jau negarantē, ka viņi būs ir aiznākam nedēļa. Tā kā no, no dienas uz dienu varam priecāties par laika apstākļiem, kas mums ir dāvāti šajā saulēnajā cēlienā. Tā ir, jā.